Ir publicēta ziņa, kad Amerikas Savienotās valstis rūpīgi ielic Latvijas politikā. Amerikāņi apsūdz krievus, ka tie tur iejaukušies ir nozīmē speciālo prokuroru, bet ASV Tirdzniecības palāta Latvijā rūpīgi iejaucas Latvijas politikā, iejaucas Saeimas kompetence. Saprotat? Un izdara rupju spiedienu uz Latvijas parlamentu. Kas man izbrīna, ka Latvijā neviens nenozīmē īpašu prokuroru šīs lietas izmeklēšanai. Atšķirībā no Amerikas Savienotām valstīm. Nu, kā tad tā? Nu, kas tad turēs godā Latvijas suverenitāti un neatkarību? Ko? Ja ne Latvijas valsts vara? Tā kā, nu, vajadzētu tomēr kaut kā reaģēt. Nu, nevajadzētu tā. Nu, tā vienkārši kā Briseles puikam čurāt no pirmā kobras skatiena.